Nu, mīļie draugi, šodien mēs esam tāda kupla pulka, mums pamās rumas, es jūtu, ka mums vajadzas vai sienu tur laust, vai ko brīžiem, ja tas ir jauki. Un, ja tam ņemiet vērā to, ka tik daudz šodien un rīt un pārīt pilsētē ir paredzēts, ka pat mūsu garam paziņojumam, ko es liku laicīgi, nebija rumas avīze. Padziedāsim kaut ko no abiem šodien. Vadmalas mētēli no labīs rudens astietu pačavaziem plīt. Aboliem degul, kas klupstīt lūpām, sapņi par tevi Segliņas sīkās, princeses brūnās, sevi par ziedošām abelēm redz. Aboliem degul, kas klupstītām lūpām, sapņi par tevi stāvu ar dīvainu, nemieru krustīs, sevi par ziedošām abelēm redz. Aboliem degul, kas klupstītām lūpām, sapņi par tevi dzīvs. Tā es uz zemes dvēsele lidu, rokām Dievas pamāju klūst. Aboliem degul, kas klupstītām lūpām, sapņi par tevi dzīvs. Sasildot vaigus, piekaistošām lūpām, vēju nestās, kas lidojot Ir tāda savāda pilsēta, dusoši jūras krastā, reizēm kā kaut ko stāsta, reizēm klusiņām atmiņas klāsta, reizēm pat drusciņai raud, liepzied asarām baltām, reizēm atkal tā klausās, raugās liepās un lietas smaida. Ir tāda savāda pilsēta, ezeram pāri vēl tilti, kā zeltainā sudrabā rītu un burvīgi iekrāso rītu. Ir tāda savāda pilsēta, sapnis kā kaisa un kaisa, runā ar vējiem par visvaru, atmiņu grāmatām tirgojas, reizēm ievien peļķēs un zirgojas, reizēm liegi drusas sniegt kupenās un runā ar atlasēm. Ir tāda savāda pilsēta, dusoši jūras krastā, un sauc to par Liepāju. Pieniņu laukā pazuda mirklis, vienīgais no kādas vasaras. Tikpat balts, kā pulkainās galviņas, tur vientuļajā klajumā. Tas mirklis bija vajadzīgs, gribējās iemūžināt, ielikt rāmītī uz kumolus, lai tina atmiņas vecmāmuļas lielajā kamolā. Bet tas vienkārši pazuda, aizlaidās kā pieniņu bilstošies vārciņi, plandot bezvējā, laiku neatklēt. Tikai kāds mirklis man palika parādā, viena bezvēju asara un jaunība.
Debesis atkal ir vaļā, gribas iekāpt kā atvērtā logā un sminties, sapnis nokrīt uz palodas, dvēsele aizķers kokā, vairs nav laika, mūžībai ābols rokā no paradīzes dārza, bet debesis gaida. Uzdāvini man šo mirkli, kā vizožu dimantu lāsi, kā pieskārienu bez vārdiem, kā laimes pakala atrast ceļas miltīs. Uzdāvini un neprasi atpakaļ, varbūt otra tāda vairs nebūtu. Un par mūžības sliedēm klabot aiztrauks, vientulības vilciens bez pieturām. Uzdāvini man šo mirkli, uzdāvini gan. Rietošam vakaram pāri, rīt atblāznes kūpstās pīleču ķekariem sārtiem. Nakts burvības zāļu stiebros, slāpstošu valgumu briedēm, skudru meitenes pošas rītausmas raibajām kāzām, rudens pilnbriedus kurbumā, iedejo vējas kavās, mirstošu mīlestību. Laika violāgi vairs neskan, stīgas samirkušas pagalam kā laimi. Viss tikai uz rudeni, atpakaļ ceļu vairs nav. Vējas kāvienos izies sapnis aiz sapņa, vien laiks, atmiņu vīzijās iepinas mūžības garšu smaida. Lietus, divas mirdzošas lāsas uz plaukstas, mākoņi, varavīgs smakšķeriem zvejo laiku, debesis smiklumi piebārstītas, zaigo kā elles spoguļi, bet uz plaukstas uzplaucis zieds. Rīts pamostas skrējienā, lietus lāstrāps atpakaļ debesīs, katram sapnim brīnumu piegārš, bet lietus līst un līst. Tu paliki vakardienā, rīts spulgoja daudz krāsaini, un naktstāuriņš viegliņā un nesitālu pieskārienu. Sienās savu vijolu pār plecu pārmetus šāpoja raudādams rītrasu, stīgas bija pārtrūkušas, samirkušas pagalam kā laimi. Tu paliki vakardienā, un debes kamolājā un zvaigznīka zīme, kā dzejolīts savējiem, kā mirkli pieskāriens laikam, bet mīlestība kailām kājām par asu brīd uz citu pusi. Tu paliki vakardienā, tālu starp divām vietulībām, neaizsniedzams kā galaktika. Javā. Vīgriezītas saldis smaržo, bitēm nektāriņu ražo, magonīta pļavā sūri, iziet ārsniecības pūri, nakts viola atkal kamutri, piever acis, dadzim jauku, madargas kāzas svinē, tik ar kuru laiks nu minēs. Pelešus kā tēviņš pikti žūžo vējam līdzi dikti, suņa burkšķis dižojas, kā tam mati viļņojas. 9 vīru spēks tik braši, madeļi precē aši, jampadracis pļavā sākas, puķes valsi griež kā nākas, arī es tai pļavā bija, visu sīki pierakstīju. Vēl viens. Tu mani nenogursi, pati burvu esmu, un paradīzes dārzus tevien izīrēju. Tu mani nenogursi. Es spēlējos ar laiku, plūcu madaras un nakts violēs eju. Tu mani nenogursi, un traki vēji matos, vien ābols nenokostais, bet es tam pāri skatos. Nu jau kuro gadu slēdz smagos vārtus, paradīze tukša. Tu mani nenogursi, pati burvu esmu. Vien piebūt mēģini, ja zini īstos vārdus. Kur paliek laiks, kur paliek laiks, kad abi beigā. No sevis no nakts, no mīlestības, no sevis no nakts, no mīlestības, no sevis no nakts, no mīlestības, kad abi beigā. Kur paliek laiks, kur paliek
Paldies, Ejūrā Vītē. Nu, tā, klausīšu to tikko dzējot, kas saucās jau debesis pelēko. Uz ūdens pusi iet, jau debesis pelēko. Es vasarā vairs neprasu neko. Jau lietas biežāk līst, diena asaro. Pats dārzā astrēm vairs neprasu neko. Jau pērēs lietas līst, un Mikla pienojās, un šādies ādījos, jau lastīja mālas. Jau radījos kliedz, šķēmas pacēluši, pēc uz asām lapām tām, jau mušas nogruši. Tā man prieka nav, vēsāks kļūst pievis. Kā stīkos Mikls plīvos, stūriem kopā sienas. Zinrīts kāpnos smilgas, dompinās solī, trauši izmisuši, atklāt mazās acis bolī. Tīmeri jau pielījuši, smagi zālē gulst, abolzarā karājoties no konies Mikls. Iekārsojas vaigus acis, nesais Mikls plīvos, tik asters viens mei, un viņa dzīvo. Protām Mikla noskums neliek, nezaļi dēgnie rīt. Viņa rūpes smažojas rudeni par spīti. Nav jau sauli jāsmažo, tā kā lilijām. Rudniem var tīri labi, arī iztīkas tā. Laikam par tālu. Cik jau jūži nosojies esmu, tur no dzimtās puses es. Bet, kad Liepājā, dēga Liepānas ziedi, dzimtā pusē siedas mārkunes. Un tā sauli skraja man sirdī. Kā gribās naktī piecelties un iet, paklausīties tālās tajā pļavās, ko griež tur tik negūs tik griež. Tad man gribās sapīdusās spailē, atlaisties un vērties mākoņos. Bet aiz loga, klusi elpo jūra, tērta baltos putu zālakos. Ko man vējš šeit sametis ir matos, un tēva izskapts par nobelē rūks. Bet kad pilsētā, tev ziedos liepas, man uz krīzes ļautas zāle rūks. Ir biļešu kases. Nu, visi dzēnieki jau no laika gariem, kopš es vislasu, pirmie jau pārzīvos pirmos matus, tad pirmās mīlestības, un tā viņš nepār kaut laikās, ka tā iet paudze un tāpēc laika. Nu, man iznās tāds pārkars pie biļešu kases. Uz visām pasaules malām var biļetes to pirkt kasēs. Bet cik līdz jau bērnībā maksā? Neviens man nepasaka. Pie dažādām kasēm stāv, rindās, īstās un garās. Visās man bija. Nav. Pelns, kas te pasaulē darās. Viss transporti aizgājuši uz to pusi. Miena vairs nav. Cik gadus stāv pie kasēm, bet uz bērnību biļešu nav. Varbūt uz kājpurdu sēst. Uz spārnē pacelties mākoņos. Visās pusēm steidz vilcieni, bet kas uz bērnību biļeti dos. Vai uz bērnību vilciens neiet, jautāju bijuši kasē. Nē, viņi atzīst man pusi. Uz to pusi targājas jau sen visi aizgājuši. Pabūt ne par tēm, bet tas tā, es te nu viens runāju. Savu dzīvotis, neuzsīšu tādu rukāju. Leģionāriem. Es šeit biju domājis, Egonu līgu. Kāds panāca dziedot ar dzelzs krustu pie krūts. Kāds mums kā puslika, lai dvēseli, koka, lai dvēseli nesapūst. Ar dzelzs vai koka krustu guļ Eiropa leģionāri. Un tāpat kā visiem kaut kur pārauga zāli. Par zemi, par tēvzemi cīnās, dažādi kanogērās. Dziedājumi tāpat kāds dzied par manējām un viespirkstēm. Bija vai nebija vērts, volko proģēt. Tagad dzīvojos palikuši. Vai vien atmjās tecā. Visi gāja uz būt vai nebūt, aiz kalnu nestāvu sēs. 100 palika Eiropas kādreiz, cīņā tā neuzvarēja. Kādu atmijās, kam dzelzs krusts, 100, ka nav ne krusta, nekāda uz viņiem. Tāda zemegrauša, kaulus, bez kapietas, cīņā plāta. Tagad tā, vajadzētu dzelztieskāks. Mēs visi mūžu ienīsim mušus un kraušus. Un nezinu, kāpēc es sūtīju pa knausu. Knausu man iesūtās vaigā un repnājas bez vēja. Kā es cilvēku tā pieļāvu, kā viņš to uzrīkstēja. Patasīja dzīvot likums, ar sātens preci uz vaigu. Un pie vēlu to knausi. Man knaušiem nav laika. Tā viņa nomirst un beigt, aiz sevi sastāv knaušu baru. Tad man būs nosarts asins un kolēs. Sats jau vēl ar tādiem, kas te no vaiga asins sūst. Zinu,
ka tāpat daudziem vieglāk iekūt mūsu. Mākot, to es uztīšu šodien no rīta agrāk. Un tad skats ir lovis, nedilgo redzēt visu tā, redz kā augsts rīts. Ar mākoņiem apzīmēt lapu, ņēmu pāri vējām, ko pacēlās bija. Tagad skatos, cik krāsas debesis, visā tādēs krāsās. Tur mākonis spiež, viens ar pūci grieždamies, stāvu nevar beigt priecāties. Cik skaisti, reizēm vējā tā steidzas, reizēm tik zemulājuši skatībās pieliek galvu, lai krāsa nevis uz pleciem. Ir zīmējumi, pliešu gabalos, tad kopā līmējumi, bet tie no manām lapām ņem un projām laižas, griežas un griežas. Bet uz manas papīra lapas no debesīm atpakaļ tā neatgriežas. Izsāties ūdenslādes, no viņam pārās spiežas. Manai pamātei. Es neteikšu, kas viņiem. Viņi pazīstam rakstnieku bāzi pie reizi. Nākas māte nāk, ar ūdens spaiņiem nešu galos. Tās mazliet salīkusi, kā stērties parās nav kāra. Sīk sejā rūpja vagojums un pabalējis acu zilums. Tas nemainās ar savu spīdu vai ceņu krāsas tumst. Cik pašo taku nosoļot ar smagiem ūdensnēšiem plecos, bet nekad es īsti nevarušies, viņa dzīve neatceros. Senietis taks aizaugušs, vien apkārt nāc vējās vilpo. Tur arī sevi redzu pats, kas atcer solītātā cilpo. Arī nēšas, salauduši, vacīvi pārkaltuši, rūs sēdus trauks, bet atmjāk ar mātiet. Pretī mūži pa laugu. Aizgāju un jānāk. Lēni gaistos galvenīgās. Aizaugušām tā kā pats lās. Un tagad viens dejolīts, kas nelasīs pusi, lasīs vācu valodā. Remarkam. Seņoties pacēlies spārnos, pāri Vācijai, vecai, jaunai, iedo pats un 3 draugi. Daudz stundeņus, lai apstātos laiks, un kādu mīlēt pulverēnam pasauli, kā sevi, kā savu tuvāko. Kāds obris ēnā rakstīs grāmatu, ka rietum frontē vēl aizvien upēs oš pēc pulveri, jo viss ir bez pārmaiņām. Bet pilsēta papildus sievieti sev pieslo par vienu kērna fāra, smaržas pudrīti un karotāju, kurš gatavs to paēdināt. Ar kādu konservu kārbiņu šprēja upē pēc līķi, uzpusti, ka negribētu novienot. Bet veroties vecajā acīs upošais debesīs, ar koku kājām vecos bruļakmeņus, ko nesen grozīja tanku kāpoķēdes, tāpat daudzas sapošu koku kājas. Roku vietā drebēdām šūpais tukšs saprots. Sautot pa vilšanos, tukšumas vēslēs, tikai dzērs krusti kā dārgmeņi, saldē nošlikušās pazodas. Ausīs skan kā ķētoša balss, Deutschland, dein Leben Raum ist jetzt, den starken Rum. Cik griezīs skan, kā Fausti klīstot, uzdot Eiropu kārums, kur sit slīd tūkstoši, vai tiešām ein feste Burg ist unser Gott. Nezinu, ko tas Devu dos, miljoni buruši svešās zemēs, sevi slavē un nožēlo, cik baltu bērni, cik koku krustādusās, zārainās Eiropas pakālos, aizies simts šapmeņu vēju sapūstam acīm un domā, ko redz sevi jaunu, kara prieku pilnu, mūtas harmonīti piespantēt Eiropas ceļos, uz ceļiem hits zemu, kāds noliec galvu, no zemes, dzīves skanam. Nach Osten Drang. Pēc mums jau sen sēžam koki, kuriem no mūsu miesām sen pazrēts skals, nach Osten Drang, kur tu paliki Erbīni, kur tu Frank. Vai kāds atcer mūsu dziesmas, kas vēl par Volko klūst, tādu karam, katram pagūts augusts, pats zemes silts. Tur palika latviešu meitene Milda, kas viņu solīja gaidīt un atgriežamies. Viens nezinu, kuru negrib zināt, kur un ar ko, tur zemē mēs kopā spiežamies.
kaut kur upēs, kur slīkmaņi peld, nē, guļus, un tur tās zemes cer, ar tautas mīlestības dzer un jādzeras. Cik daudz vāciešu slepnās meitas, pēc visu bādu sliešiem dzemdēs, kur palika vāciešu slavenība slava kava, un ielāja slepnos un gods. Lūdzu. Tas, es uzskatu, tas ir pretkāru dzējolis, un paldies Dievam, ka mēs dzīvojam miera. Erich Maria Remarque, Deutschland, 1918–1945. Schon lang schwebt dein Geist über Deutschland, dem Alten und Neuen. Nun lange erneut des 2, 3 Kameraden die Zeit vertängeln, fast dass sie steht. Und wieder will jemand die Welt, die nach dem Pulver riecht, lieben, wie sich selbst, wie seinen Nächsten. Nach wie vor will jemand in einem Buch schreiben, im Schatten des Obelisks, dass es an der Westfront noch immer nach Pulver riecht und noch immer nichts Neues ist, ohne Veränderung. Indes eine verhärmte Frau in der Stadt bietet sich an, duftend nach Kernerfahrer, jedem Krieger, der bereit ist, durch Essen zu entlohnen mit Konserven aus Amerika. In der Spree schwimmen Leichen, aufgeblasen so, dass sie nicht sinken, sondern in Deutschlands dampfenden Himmel blicken müssen. Die alten Pflastersteine, in denen noch vor kurzem die Panzerketten sich gedreht haben, tönen nur vom Stampfen unzähligbar vieler schmerzender Holzbeine. Und wo einst Hände waren, da zittern und wehen leere Manschetten. Nur die Eisenkreuze, gleich Edelsteinen, frieren an verfelsenen Hälsen. In den Ohren gellt die Stimme des Schreis. Deutschland, dein Lebensraum ist jetzt Raum deiner Starre. So schrill klingt es, sobald einst die Landminen explodieren, wenn Europas Äcker gepflügt werden, wo tausende Leichen verscharrt. Ist es wahr, dass unser Gott eine feste Burg ist? Man weiß nicht mehr, ob Gott mit uns je nach Nutzen war oder sein wird. Millionen liegen in fremder Erde. Wie soll man das rühmen und erklären? Wie viele weiße Birkenkreuze, wie viele Kreuze aus Eisen sind in den begrasten Hügeln Europas aufgerichtet? Hunderte gehen dahin, deren Augen von Windesschrapnell erloschen. Doch im Dunst schon sieht man sie, wie sich selbst erneuern und voll Lust auf Krieg, Mundharmonika blasend Europa durchstreifen, auf Wegen, auf Irrwegen. Auf die Knie gefallen und den Kopf niedergelegt, hört man von unten den Sang klingen. Drang nach Osten Drang. Wo bist du geblieben, Erwin? Wo bist du, Frank? Mag einer unser gedenken, unsere Lieder, die noch die Wolken entlang strömen? Es ist das Grab jedem, dem unser noch warm. Ach, wo bist du milder, magnetisches Mädel geblieben? Versprochen hast du mir doch zu warten, bis ich wiederkehre. Keiner weiß heute etwas und niemand wollte wissen, wo und wie wir da unten nun uns gemeinsam lagern. Wolltest du doch schwimmen, wo jetzt die Ertrunkenen treiben? Ach nein, auf der geschädigten Erde liegst du. Trink die Liebe deines Volkes, doch werde nicht ertrunken davon. Wie viele deutsche Frauen, wie viele Mädel werden nach all dem Geschehen Fremde gebären? Wo nun ist Deutschland dein Ruhm geblieben, wo deine Macht, wo die Ehre und der Stolz einer großen Nation? Die Erde nimmt in gleicher Weise auf jeden, ohne zu unterscheiden, für den er in der Schlacht gezogen ist, um sich oder nicht, um sein oder nicht zu sein. Entschuldigung. Tātad zeme pieņem vienāda veida katru, neatšķirot, vai viņš gājis, lai palikt vai nepalikt.
sapnis iestājies kilometriem garā rindā, laikam jau nesasniegt. Šorīt bija noziedējuši ābeles, gribēju salastīt, nekā. Ziedlaps it kā izpusušas, bet vējš, trakais liepājs vējš ieķēries matu sprogās, tiecas pēc dvēseles. Laiks ielicis sapnu kabatā un kilometriem garā rinda pēkšņi saploka, tā tad ir cerība. Man pietrūkst laika, dīvainā sapņa ziedā mirguļo nakts uz rītu, kad vēja zied virs negausīgi pa vienām. Man pietrūkst laika. Vējš plīvina mēnesi mūsus un skrāpē mākoņos vārdus, laiks pārtaup ar ciesmu un spēlē uz rītdienas stīgām savādu melodiju. Man pietrūkst laika. Esmu tam parādā vakardienu, vējas diedz ar pirkstiem uz manas pilsētas bruģa, zīmē mēnesi, nu jau, bez ūsām. Koku lapotnēs retās, sapņa atglāzma vīst, un kā lai saprot, vai rudenī vētas zīst. Tēļķies vēl vasara klaigā, lapu naktskurpēm kājās, tā arī nesapratus, kur tagad tai mājas. Nakts liet uz dimantiņu spiešu ikdienas mēteļiem pelēkiem, viss samirtis rudenī, lapas pāri klājas grēkiem. Debesīs mākoņi, sirmi un jocīgi, sakustas šūpojas, it kā spēlētu klavieres divrocīgi, it kā gribētu runāt bezbalsīgi. Debesīs mākoņi, aizšūtām mutēm, svītrainos uzvalkos cietumnieki, stūrē debesis kuģus bez dievām. Viegli ītiņām šūpojas kusti, vārdi nevietā izsacīt, mākoņi bremzē un debesis pušu bezgalīgi. Vējš spurainos koka mēteļas, pokā vaļā un aizkņopē ciet, rīts pamost skrējienā un nevar ziemeļcies. No jūras kāp viļņu kāpa smiltājā, un lēnītēm atpakaļ slīkst, bet pelēkās mākoņu šūpolēs lietus mākonis pamodies plīst. Smalks un īdzīgs lāsīts pasvaldu mugur teļ, vējs kā vienos mostas pilsēta un nevar saprast, vai rautā, vai smēj. Virs galvas kliedz pēdējās dzēves, vasara aizgājusi. Dzelteno lapu princeses caurējā dejo polku, asteru večņām, pirmajās saunās jau izbirz ziedlapu mati, bet rudens, branks noēdies tēvainis, miegains pīpē palēko miglas pīpi. Smiedams vizinās lietainās šūpolēs, tik ļoti draugos ar vēju, virs galvas kliedz pēdējās dzērves, vasara aizgājusi. Kad tiksimies, nakts pieklāvēs kā nebēļņi te rūtīm, un mēnes bārdā mīlas vēlniņš būs apgūlies kā paradīzes gultā. Lietus klusi grabinās pa jumtu, un laimes karuselī zvaigznes sadegs kaislas liesmā. Kad tiksimies, vējš smiesties, sirds ieklausīsies trakā mīlas dziesmā un sadzirdēs, kā sarunājas sikspārņi no vecām lauku mājām, kā smilgas sačuksas gar tālu ceļu malām un zirgu soļi glāstu oļu sejas. Kad tiksimies šīs atmiņu dejas, mēs izdejosim visas un nevienu, bet nokritušās zvaigznes pelnos ierakstīsim raitu dzīves stāstu ar nezināmām beigām. Un pēdējais rudens nāk krāsodams lapas, poku mēteļiem kukliem, tos plojina un plojina vējas kāvieniem rupjiem, bradā pa laukiem un dārziem, briedina visu, kas briest, rudens nerātais puika nevar kārtīgi ciest. Uzmet zemītei salma, lapu seģenes šuj, un lai nebūtu skumji, bādas krūmājiem skūj. Zāles vītušo smaidu vēl dāvā kasteņu vīriem, puķiem virst lietus asars pār vaigiem jau stīviem. Visu pēc savas galvas rīko un klusiņām bur, ziemai apēris durvis, rudens kamīnā ūdeni pūr. Saka, ka
klepot Kaut ko, nemāk. jā, Es es uzsēju savu draugu, es citādi jau manī nav smakā. Sveicināt! Man patīk, tad skaisti, ģimeniski vienkārši sajūta man te tāda. Cilvēki ir, es gandrīz visus jūs zinu, pazīstu, un es tiekos ar jums dažādos dzeju saīgojumos, un tāda mūzīciņa, tā taisni gribēja tā izsīgarēt, tāda foksīs, tāda vēri. Jā, kur paliek laiks, jūs zināt, kur paliek laiks? Es nezinu. Lai viņš iet, tad mēs tikai rakstām dzeju, strādājam, priecājamies un viss kārtībā. Jā, dzejnieks Alavs Gavietis man uzticēja nolasīt dažus viņa dzējuļus tādām. Ar jūs atļaujies dažus. Tik labāk pa mani. Labāk, sliktāk, kā tas tāds dzīvens. Jautājums, tāds salīdzinājums. Tad labāk, tam sliktāk. Visā. Tā. Vētras laikā. Trako vētra un nenāk miegs. Mērs rokās kā kalpi pie vikts. Sirds domās. Šonakt mans draugs. Nu saki, vai tas, kas slikts? Vētra pārstās un pierimsies pūst. Bērns atkal sliesies kā masti. Tikai dzīvē tevi nepanākt vairs. Velti naktī šīs rindas tev rakstu. Lai cik, tomēr tās sērības skan. Aiz loga, koks, beržas gar koku. Tie laimīgi glaužas un atraujas nost, un pēc brīža sniedz zarotās rokas. Šī mīla ir skarba. Kas tur ko teikt? Mums šeit dzīvē nav labāk. Labāk vajag mīlēt, kā mīlē koki. Ja var, tad mazliet vēl karstā. Pie līgo ugunskura. Līgo nakts pienāks ar ziediem un dziesmām. Pāri kalniem tās aizskanēs, degoties ugunskurā augstajās liesmās. Par jaunību sapņosim mēs. Priec, kad ausmē sniegs draudzību loku, palēnām pieklusīs dziesmas pakits. Kurušās acīs mēs sēdēsim pļavā, tu čukstēs klusi. Cik īsa bija nakts. Būs tās kumi šķirties no rīta. Gurti soļi māju, kad nes. Citos jāņos tu solījies atkal, ka šeit vietā tiksimies mēs. Bet vai var ticēt, ko teikts? Un vai citu gadu atkal būs tāds? Varbūt kaut kur pie citas uguns, tā kā man tu solīs tev kāds cits. Viens tad es iziešu tālajās pļavās, kur ar tevi reiz sēdējām mēs, tikai par vasaru, par skūpstiem, klusi ziedos stāstīs man priekš. Tev. Tu esi tik tuvu un ļoti tālu, tādēļ pašā kalna galā lielu ugunskura dedzu, lai tevi sasildītu vārdu. Taču nedzird tavus soļus pa aizāgušo taku skanām. Kuru un sildos viens pats, un kuro gadu to dara. Laikam pārāk tālu nesaredzēs, cik reizi jau lapas zemi sedz, tādos degošos lapu puteņos, vai manu gūni var redzēt? Malka beigusies, ugunsrok vēlo, vārga tikko sasildi mani, bet tu vēl kā cīruļa dziesma, kaut kur līdzās man skan. Ievas,
balsi griežot ievas piekusušus, putni piedziedātas upes krastā snauž. Lakstīgā melodijas saules staros ziedus smaržai baltu tīklu lauž. Un arī tu velc putniem līdzi, bet kā allaž vārdā nesenāk. Vien ievas var tik skurbi aprēbināt, tā dziedāt tikai lakstīgā nāk. Tūdenis mirgai līdzelīgojies, ievas smaržā reipsti neprātā. Upei ziegi, putniem ievās dziesmas, tev bez smaržā nostādāt. Un tu vienkārši varēs visā dailē. Nekas, tas viss ir cilvēcīgi. Un tu vienkārši varēs visā dailē. Negribot ne soli projām spērt, tā var aizsapņoties līdz pat tumsai. Nē, līdz mūža galam, draugs, ir vērts. Un vēl ir dziesma ugunī. Sildi, sildi, liesni, dedzi žagariņi, saulītais apvāršņi paslēpusies slīmā. Sasild man rociņas, lūdzu kājiņas man arī, citādi es ļoti slims, bez tevis paliku labi. Žagari degs prakšķēdām, man kļūst silti, silti, liesmiņa kā māmuliņa, apkampi tā bez viltus. Nesu kliepjiem zariņus, met uguns liesmās, ugunskura siltumā dzimst krūtīs jautras dziesmas. Sildi, sildi, guntiņa, degad, žagariņa liesmās. Es par tevi uguntiņu uzdziedāšu siltas dziesmas. Paldies! Koku zarus, kas cestrumākais, roku vasaru turot plaukstā, ilgi negribas projām laiks, tejos un vasara ietīsies zeltā. Vēlāk dimanta mantiju pārīklās, tavas acis, sirds un plaukstās. Vasarai pretī mēs, bet tad pēdējais bērsi nodeva zelta ķokādus parādam sniegs. Tavās acīs vēl Jāņa guns liesmās, dejos sadedzis jūlija prieks, dejos un pasaule ietīsies zeltā. Jūs tā kā beidzat, bet Ilga nāc jau šur, uz priekšu.
Vācu latviešu tikšanās centra vārdā visus ceļus cienītājs sveicu dzēju dienu atklāšanā Liepājā un īpaši sirsnīgu pateicību vēlos pateikt centra vārdā Dzintrai Zorgavicai, dzējniecei, bijušai manai kolēģei, žurnalistei, jo Rīta Ekspress, atcerieties, daudz raksta tapa par jums vienu otru un arī mēs sadarbojamies ar Jaunliepājas biblioteku. Paldies, tev, Dzintri! Protams, iepazina arī Adolfu, kā dzējnieku, kā arī mūsu bibliotekas apmeklētāju un gribu arī sveikt un pateikties ar rudens pirmo dienu Gladjolu. Paldies! Tā, kur Andris palika man? Dakteris, komponists. Tūlīt nāks var. Varbūt nāks. Es gribu. Nē, viņš šeit. Paldies, paldies. Galvenās Jaunliepājas vārdā, vecdraudzības vārdā. Paldies. Es esmu mīlu sēdējuši tavā laikā, tavā rezidencē. Paldies, paldies, paldies. Rezidents. Jā, viņi bija. Paldies, paldies, paldies. Tā, un es gribu pateikties un sveikt arī bijušo kolēģi, kur tā Edmunds ir. Ar aizlaidās? Vai, un tad ir... Oi, paldies. Un tad pateikties. Oi, man, paldies. Aivar, ko tad tev? Tā. Un es gribu pateikties paldies, jo šis mūsu dzejsdienu pēcpusdienu tiek ieplušināta ar Ukraiņu kultūras biedrības un ļoti zināmas Liepājas dzejnieces, Helikona sadarbības partners, un arī došu vārdu. Un vispirms es apsveikšu dzejsdienās, jo viņi ir, jūs daudz nezināt, Любовь, расскажите, какие награды вы получили в Лепае, мы гордимся с вами. Спасибо. Расскажите. Награда, это, наверное, очень громко сказано, но так сказать, большое жюри «Стихи.ру» номинировало меня на премию «Поэт года» 2013. Так что... Аплодис. Да, ну и приезжала Домская площадь, брали у меня интервью. Так что Андрей, jums ir ziedi. Es atvainojos. Ну, хочу предложить вашему вниманию несколько стихов. Одну секундочку, можно... ну ладно. Jā, es ļoti gribēju viens pasniegt. Un Edmunds ir vēl. Ну, я вам не говорила, что несколько альманахов вышло там две антологии поэзии взяли мои стихи, так что, ну, я этого уже опускаю. Когда выйдет, тогда выйдет. Я лучше стихи зачитаю. Только недолго, у нас еще длинная дня. Мы для вас специальный вечер устроим, не только в другой раз. Где звучали танго. Окунуться в вечер царственно виолы, закружиться в вихрях, сбросив палантин, где звучали танго и шумели волны, так паркет кружился наших бригантин. Мелодичной грусти скрипка томно пела, пары то сближались, то бросались прочь, где луна так низко на небе висела. В звездах утопала колдовская ночь, где в богемном свете с белыми свечами, бликами светился старый канделябр, у чугунной вязи, молотом, серпами, звоны Петрограда уж стучал октябрь. Посерели тучи северной Пальмиры, возмущенный разум тихо закипал. Коммунары пели красные стихиры, Библии служил им Маркса «Капитал». Ну, такой вот стих. Падающая звезда. Небесной хляби темень разверзая, без имени, но яркая звезда летит, летит, как фурия ночная. С нее сердечной пользы, что вреда. Но что-то дух в груди перехватило келейной жертвой на ночном одре, как будто тихомолком осветила
блаженную на звездном алтаре. Лети, лети, небесный лучик света, загадочною миссией гоним, пока есть тайны ночи до рассвета, и мы горим желанием одним. Ну, хочется еще пару минут. Прелюдия дня. Памятью любви Ирины Корольщиковой. Ну, историю рассказывать не буду, вы, наверное, все знаете. Как по Фрейду сквозь тьму, обжигая глаза, рассекла горизонт золотая фреза. С фейерверками снов, посетивших меня, вновь встречаю рассвет, как прелюдию дня. Пробужденная от сна и нашедшая себя, отпускаю в закат не чужого тебя. Упаду на траву, настоящей слезой, стану светом, ручьем, ковылем, лебедой. Силой дня заслони превозмогшую тьму, майский сон посвящу я тебе одному, где встречала рассвет в отражениях огня. Пусть закат, но с тобою встречает меня. Ну и о хозяйке, так сказать, природы, я уже один опускаю, ладно. Осень. Нам журавлиный крик пророчит, грядет суровая зима. Листва то шепчет, то хохочет, сводя родителей с ума. Осенних красок воскресенье, бурля сгустившуюся кровь, смешала грусть и восхищение и запоздалую любовь. Пора, похожая на чудо, как в небе яркая звезда, приходит тихо, ниоткуда, и пропадает в никуда. Спасибо. Мы оба родились осенью, да, в наше любимое время года. Да, Всего моя тема хорошего. и осень. Вот 21 августа был мой день рождения. Apsveicam aplausi, jo Bonsola, Jova Varēņi, Ukraiņu kultūras biedrība. Es gribēju jums tādu mazu burtniciņu vienmēr noderēs, un pilsvalviņu, lai jūs raksta uz priekšu. Un kundzei tādu puški, tas ir no mana dārza, tas ir 3 metru tēļ. Ja var izmazgāt, izžāvēt. Un māksliniekam paldies, jūs vienmēr mēs tik labi sadarbojamies. Es baidos, es esmu šodien tāda slimība nedaudz, jā. Tā, es tagad domāju, Ilga tālāk runāt. Es gribu apsveikt vēl mūsu Irina, mūsu ir no pirms datumiem no Vācu Latviešu tikšanās centra dibināšanas, un šodien ir sarūpēts atskats vēsturē, varbūt dažos vārdos, un mēs gribam pateikties par šo iespēju arī skatīt vēsturisku momentus no dzejas dienām. Jā, te ir no ļoti dažādiem laikiem tās fotografijas, jo vienkārši es zinu, ka visus es nevaru no Helikona dzejniekiem, tāpat Liepājs galīgi nevarētu. Tad vienkārši es tiešām meklēju tādu, kas man šķita tā, ko varēju atrast, kad viņi gan bibliotekā, gan šur un tur ir lasījuši dzeju, un kur es esmu notvērusi. Visvairāk gribētu varbūt pievērst jūsu uzmanību vēlāk, kad piecelsties, tad paskatieties, protams, viss daudz jau nav, 3 rāmīši, tā kā paspēsiet, bet sevišķi uz vidējo, tur ir otrs pavisam nesen fotografēts maliņā, ja? Un tā fotografija, kas tur tālāk, ir redzama, ka tur ir mākslinieks Slaidiņš un arī Pļaviņš, un Modris stāv ar 2 glaznām vienam, trustiņi tā kā aizmugurē, ja, augstāk par viņu, bet man liekas, ka Pļaviņam ir iznākusi vienkārši brīnišķīgi gan līdzība, gan tāds kā Modris mums ir. Pats Pļaviņš acīm redzot ir bijis nedaudz arī savādāks nekā pašlaik viņš ir, bet tā mēs redzam to dzīves maiņu. Bet tas, ka toreiz bija tāda interesanta, varētu teikt, kā tagad teiktu akcija, vēl bija mākslas veikals, ja kādam ir prātā. Un tur bija sarīkots tāda uz vietas glaznošana, ka tur sēdēja Modris kā modelis, varēja glaznot arī to, ko redzēs logi. Zinu, ka mākslinieks Aivars Kleinis un Benita Bitāne glaznoja Lielo ielu.
viņu to mākslinieku man šķiet ne, bet šie divi ļoti labprāt gleznoja modri, un tā kā man tas ir nofotografēts, tas ir tiešām diezgan sen. Es pat īsti nepateikšu 998 vai pat kaut kas tam līdzīgs, tā kā stipri sen. Bet man patīk tā fotografija, un tāpēc es domāju, kāds man modrs ir šeit, ja, tas ir Augusts Strauss atceras tādā piemiņas brīdī, un viņš tā kā pats uz šo notikumu noskatās. Tāpēc es gribēju jums pastāstīt. Vispār man doma bija cita ar Ilgas padomu. Izmantošu reklāmas pauzi, atvērt logu vai kaut ko durvis jums dara. Logs ir vaļā jau. Ir, jā, nav. Protams, to droši vien atcerēsies tikai dzejnieki, kas toreiz bija klāt. Zinātniskajā bibliotēkā man uzaicināja toreiz Aina, viņa arī bija aizgājusi pie pieminekļu uz dzejsdienu atklāšanu. Un tad toreiz es diezgan pēc tam dabūju no dažādiem saviem fotobrāļiem mazliet aizrādījumu, ko tu tur esi sataisījis, bet man pašai bija ļoti interesanti. Un bija interesanti arī dzejniecei un arī māksliniecei Zidai Šmitei, kas tur arī ir bildēs, ja? Viņa pēc tam noskatījās, es jums vienkārši došu un varēsiet paskatīties, kamēr klausīsieties dziedāšanu, tad jūs sapratīsiet, par ko runa, ka es visām tām dzejnieku fotografijām griezu ārā no helikona vai no kā, kur nu varēju dzeļu un līmēju klāt pie tām fotografijām. Un, lai tas būtu kā vienots, tad atļāvos ar pastili kaut ko piekrāsot. Un tad es satiku dažu labu tādu cienījumu fotografu un teicu, ārprāt, ko tik tur esi izdarījusi. Bet toties mīļā māksliniece Dzidra Šmite tik ļoti bija iedvesmot no maniem brīnumiem, ka viņi gāja garām visām tām bildēm un arī izrakstīja to, kas viņai šķita interesanti. Un tagad malām tātad ir viņas piezīmes, ja? Ko viņa ieraudzīja. Ja? Tas, ko es biju tur atradusi tās dzejas, tad viņa tikai dažas rindiņas no tā. Un viņai sanāca vesela tāda aprakstiņa. Vienādi sakot, es to jums došu, jūs varēsiet paskatīties, ja kāds vēlās. Ja? Un pie reizes gribu tā kā, man liekas, ka Ginti pie mums pirmo reizi lasa, vai ne? Nē, kādreiz. Tad laikam es vienkārši neatceros. Tas vienalga, vai pirmo vai nē, es gāju man zīmē. Un tur paskatās, ka tur ir arī šodien mūsu tie galvi. Jā, bet to tad vēl. Es negribu vairāk jūs kavēt, jo tagad ir cits. Tā, Zinte palīdzēja man sarūpēt literatūras izstādi par viņa radošo darbību. Laikam pirmais, kas aizsākās ar helikonu, publikācijas, Zintra palīdz man. Vai Krītot jods bija pirmais kopkrājums Liepājā? Kurš bija pirmais jums? Vai helikonā pirmais kopkrājums? Jā, tas ir kopkrājums. Miluša Rauss ir Liepājā dzejas kopkrājums. Tas mums šodien nav, tad sekoja Krītot jods. Liepājā tur jūs abu dzēri, jā, šajā krājumā. Un pēc tam 2002. gadā, jā, Helikons uzsāka savu biedrības gaitas, izdev regulāri no 2002. gada, regulāri katru gadu izdod Liepājas literātu un radošo mūziķu kluba Helikons žurnālu. Un arī piekdien 13. septembrī pulkstens 12. Centrālās zinātniskās bibliotekas 2. stāva lasītavā jūs esat laipni gaidīt, jo Birskops kundze vadīs un lūdzu man palīgos, būs pēdējā žurnāla prezentācija, laikam numur 29. Tā, tas ir publikācijas nākošais seko. Pirmā Dzintras grāmatiņa, jā, patreiz vienīgā. Saucās Dzīves līkločos. Brīnišķīgi dzēja, jūs šodien dzirdējāt, un šeit ir, kurā gadā tas bija Dzintra? 2000. milēnium. Tālāk sekoja Ādolfam grāmatiņa. Es Miluša Rauss ir Liepājas kopkrājums, Liepājnieku dzeja. Un tad seko grāmatiņa Ādolfs Gaujets, Rudens dūmakās. 1994. gadā. Un, kā jūs ziniet, vēl nākošā pēdējā, šo es pat neesmu vēl rokā turējusi pirmo reizi. Jā, tieši tā. Paklau, ir tāda versija, režisors Bigls varbūt zina, mans pedagogs Biervalds Ozoliņš, kas man Grimma pasniedz, ir kā esot Raiņa.
Laulības dēls, kas pēc nāves atklājas taisnība. Tā ir versija. Versija, jā. Un vai te varbūt otrs Rainis ir? Jo tik līdzība, vai ne? Arī varbūt versija. Jo viņš ir tā sagrēkojas. Jā. Ar tām studētēm Aspāzi esot gulējis vienā istabā, un viņš ar studētēm otrā istabā. Rainis arī bija Liepājā. Aha. Tā kā līdzīgs tu šausmīgs. Liepājs Rainis mums. Un šī ir pēdējā, un es domāju, pēdējais izdevums apstādinātie mirkļi. Vēlāk pārlapos, un Gama zinātniskā bibliotekā lasītavā noteikti ir. Nu, tad tapa par cik 14 gadu Liepājā notiek kristīgās dzejas stundas dažādās baznīcās, un viens no pirmajiem krājumiem ir kristīgais almanaks Dievs gribu tev skanēt, kur ir apkopoti dzejnieki no dažādām konfesijām. Un mums jau ir ar biskopis projektu, ar manu ideju ir tapuši 3 kristīgās dzejas almanahi. Pagājušajā gadā aizsākās pirmās kristīgās dzejas dienas Liepājā, šogad 2. kristīgās dzejas, un Ingas Auderes, Egeneto LV redaktors, ideja ir pirmās vispasaules kristīgās dzejas dienas, kam mērķis ir pulcināt latviešus svešumā un šeit vienot kopējā kristīgā dzejā, mīlestībā, dalīties priekā, rast dvēseles mieru un mājupceļu rast. Un šādas grāmatiņas Liepājā ir 3, un taps arī vispasaules latviešu kristīgās dzejas kopkrājums. Un, protams, strādājot bibliotekā, man bija sadarbība ar dažādām mazākumu tautībām. Cik nu vien Liepājā ir, te jau viens pārstāv šodien mums, Ļubova Vareņiks Solovjova no Ukraiņu biedrības. Daudzi notikuši žurnālisti Kirila Dobrova vadībā, ir notikuši literāri vakari 16 gadu garumā Jaunliepājas bibliotekā, un radās ideja. Un šo ideju arī realizēja Olimps, Helikons, un tapa bilingvāls mazākumu tautību dzejas krājums. Ukraiņu, ebreju, poļu, lietuviešu un arī vēl citu tautību, kas mums ir Liepājā, Baltijas Vēž, jau bibliogrāfijas retums. Un ar šo vēl turpinās darbs, pie Liepājā ir ļoti daudz dzejnieku, ļoti daudz radoši. Mūsu vidū sēž Rasma Jonase, grāmatiņa, nu pat Kalētos prezentēja, kur bija projekts Tetereva fonds, bija iekļauts režisors Pēters Strups ceļojušā teātrī, iestudēja mūsu optimistis, mūsu Jaunliepājas bibliotekas čaklākās lasītājs, Rasmas Jonases, bērnu grāmatiņu, Peļu saime. Un drīz būs atvēršanas svētki Rasmai Jonasei, arī pieaugušiem, un top grāmata Cāļi. Tā kā redziet, vēl cāļus skaitīsim rudenī. Tā, bet tagad otrā daļa, Celmiņas kundze. Vai te vajag izveidāt telpas vai kaut kā? Es domāju, ka kamera tur loks vaļa. Ir, ne, durus atvērt varbūt.